Skaļi aplaudējot un piecļoties kājās, tā klātesošie suminēja tos pārus, kuri laulībā nodzīvojuši 50 gadus. Šai reizē pasākumā bija divi zelta pāri. Vilnis Beņķis smejot saka, ja reiz solīs, ka kopā ceļš ejams visu mūžu, tad solījumi jāpilda. Abi ar sievu Biruti iepazinušies Jāņu laikā. Viņai mējas vajadzēja un Jā. Man piespieda atvest. Un viņam bija bobiks. Un mums skaidrotām meitenēm bija viena mašīna uz 100 meitenēm, kad toreiz tajos laikos. Un tad mums vajadzēja pušķoties. Tas nepatikšanas sākās. Ja. Jā, var viss grūtības pārvarēt kopīgi, un viens tomēr ir tas vadošais, un otrs pieklusē vai nu, tā kā piebalso. Bet pamatā jau nu, stīdējās jaunībā pa bērniem, kā kuram jāiet skolā, kurš ir jāaudzina kā un šitā. Un pēc tam jau viss aiziet pakāpeniski. Rakstur sakrītās, kā saka, trīci nevalkās dienām, kādu pusstundu un tas viss. Nu vienkārši jādzīvo. Un kur tu dēsies? Bērni aug, darbi jādara un jādzīvo. Savukārt Dzintaru ģimene ir savu kopējā ceļa sākumā. Viņi atzīst, ne mirkli nešaubījušies, ka attiecības ir jānokārto oficiāli. Mums nav pieņemams vienkārši tā dzīvot kopā un vienkārši tāpat. Dievu priekšā un visu sievu un vispār citu variantu pat nav. Man viņš uzreiz iepatīkās. Momentā, kas viņa ieraudzīja. Man arī uzreiz iepatīkās. Tas bija moments un. Esam kopīgā Annas pasniedzis locekļi. Mums ir daudz kā kopīgi. Iepazināmies ekskursijā. Vienkārši tas bija moments un viss. Ģimeņu balli ir kuldīgs novad dzimtsarakstu nodaļas rīkots pasākums, kas kļūs jau par iecienītu tradīciju tām ģimenēm, kas atzīmē kādu savu kāzu jubileju. Un jāteica krāšņu buķete ar romantiskajiem kāzu gadadienu apzīmējumiem. Ceriņi, rozes, dzintars, saule, sudraps, pērles, koraļi, rubīns, safīrs un zelts. Katru gadu tiek prasīts, kad būs. Tāpēc mums ar kolēģi ir prieks par ieguldīto darbu, jo tas ir acīm redzam, ka cilvēkiem patīk šis pasākums un mēs esam gatavs, cik viņi gribēs, tik mēs esam gatavi strādāt pie tā, lai šādu pasākumu būtu. Pats svarīgākais, kas ir katrā pašvaldībā, katrā novadā, tie ir cilvēki, tie esat jūs. No jūsu spēka, no jūsu mīlestības, no jūsu stipruma, no tā dvēseles prieka, kas ir jūsos, un cik liels tas ir, un cik stiprs tas ir, tik stipri un parani un lieli mēs varam būt arī savā novadā. Dāvanā katrai ģimenei kuldīdznieka mākslinieka Valda Līcīša albums Valdis Līcītis kuldīga Kurzeme. Par tradīciju kļūs, ka pasākumu vada aktieris Girds Ķesters, un šai reizē kopā ar ģimenēm apspēlēti dažādi izteicieni par attiecībām. Laimīgas laulības dzīve ir tad, kad skatoties uz garām ejošu superību, ko visi domā, Velns, cik skaista jaka. Es tev mīļo, ģirds vajag nodziedāt, bet nu, lai paliek, jā. Lūdzu. Viskaistākie vārdi uz pasaules ir tie, kuri mēs nepateicam viens otram. Viskaistākais laiks ir uz pasaules, kad mēs mīlējam un melot nemācējam. Nevienmēr piedošana lūdz tas, kurš ir vainīgs. Piedošana bieži lūdz tas, kurš vairāk vērtē un sargā attiecības. Vienkārši tāpēc, ka jāpiedod. Liek, kur reiz palaukt piedošanu jau netrauc. Tas ir... Ajana. Jā, tieši tā. Rakstīts īziņa. Būšu pēc 15 minūtēm. Ja kā vēšu, izlasi īziņu vēlreiz. Dažreiz. Man jau ir izdēmi. Bet labāk vispār nerakstīt? Nē, droši vien vajag. Nevajag meklēt kaut kādu supervīrieti, kaut kādu ideālo vīrieti. Pieņemt to tā, ka neviens nav ideāls. Vīrieši atšķirās tikai ar to, ka viņiem ir apmēram vienāds skaits trūkumu, tikai trūkumi ir dažādi. Viestur strucīns. Ideāls vīrietis izrādās. Cik bieži jūs melojat? Es nāks tu baltā dienā.
Dzimtsaraksta statistika liecina, ka 2018. Gadā Kuldīgas novadā laulības noslēdza 278 ģimenes, kas ir par 44 ģimenēm vairāk nekā gadu iepriekš. Dzimtsarakstu nodaļā jāvārds teikts 203 reizes, bet baznīcā 75. Jaunākajai līgavai bija 16 gadu, bet vecākajai 80. Savukārt jaunākais līgavainis jāvārdu teicis 18 gados, bet vecākais 82. Jāteic, ka ģimeņu bāli nav vienīgais ģimeņu godināšanas pasākums novadā. Īpaši tiek suvinātas visas ģimenes, kuras atzīmē apaļās un pusapaļās kopdzīves jubilejas, sākot no 50 gadiem. Pērn tādas bijušas 34. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.